Re, viss ēters ir te! Dobelē Latvijas karoga krāsās šodien tiek veidots gaismas ceļš. Pirmies vecītes pie atbrīvošanas pieminekļa iededa Dobeles pirmās vidusskolas mazie bērni, kuriem brīvības cīnītāja drosme ļāvas piedzimt brīvā Latvijā. Dūmakai no dienas šodien Dobelē gaišāku dara daudzās svecīšu liesmiņas pie Dobeles atbrīvošanas pieminekļa. Jau dienas pirmajā pusē nolikt savu svecīti, godinot kritušo karavīru piemiņu bija atnākuši tuvējās skolas sākumskolas posma klases. Ir tāpēc, ka mēs vinēsim Latvijiem, tāpēc pagod, ka viņš aizstāvēja Latviju. Un tad mēs tās vecītes tagad nākam likt un pieminēt tos, kuri nomira tajā karā. Mazie skolēni ir sapratuši pašu galveno, ka Latvija šodien ir brīva, pateicoties mūsu drosmīgajiem karavīriem. Tomēr, lai izskaidrotu sarežģīto Latvijas vēsturi, skolotājām nācies krietni palauzīt galvu. Iedomājāmies sevi, kā tas būtu, ja šodien tā notiktu, ja tā būtu mūsu ģimene. Un tad jau, ja mēs to iedomājamies, ka tas būtu mūsu tētis, kuram būtu jāiet karā, tad mēs uz tām lietām sākam skatīties mazliet savādāk. Izšķirošas kaujas brīvības cīņās Dobeles apkaimē neesot notikušas. Tomēr Dobeles vārdu tajās nesas 11. Dobeles kainieku pulks, kas izveidots apvienojoties Liepājas zemesargu bataljonam un Grobiņas kainieku pulka daļām. Par šo vēstures sadaļu gan ziņu esot visai maz. 11. Dobeles kainieku pulku. Tas oficiāli ir dzimis no 1920. gada 26. februārī. Tas ir jau brīvības cīņa beigu posmā, un galvenokārt šis pulks piedalās cīņās Latgales frontē. Bet nesa šo Dobeles vārdu, un ir ļoti skaista devīze karogā viņiem bijis. Es karā aiziedams, sirdis slēdz akmenī, aust gaismiņa, let saulīte līst akmens skanēdams. Daudz labāk dobelniekiem zinām atbrīvošanas pieminekļa raibā vēsturi, tomēr arī šeit šoreiz nebūs svētku uzruns un neskanēs patriotiskas dziesmas. Tomēr, kā stāsta bērni, svētki vienalga būšot. Manā ģimenē 11. novembrī atzīmē ar burvīgām un garšīgām vakariņām, ar kādu filmu un vēl es arī parasti iemācos kādu skaistu dziesmiņu, kuras vai arī pantiņu. Zināmā mērā var teikt, ka pašais savu uzvaru jāizcīna arī 21. Gadsimta cilvēkiem. Dobelniekiem tā kā šoreiz nāks seno Latviju zīmēs ieliktais senču spēks. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RET TV.